Atnāca man te tādu vēstuli jau kādu nedēļu atpakaļ no RA Motorsports, kur ir koordinātas, kad tas viss pasaukums notiek, kad ir slēgts viss pasaukums, arī kur viss rakstīts. Un te vienkārši ir drukstļu, pirmkārt laču plēša, ielu nepreizrukstīt, idīvotāji, nu vispār ir, nu, auzes vienkārši, sīja auzes tautmēķi vienkārši, te nosījājusi kārtīgi. 30. janvārs 2004. gads Liepāja. Tīra Annas tirkas laukuma. Tur tas bruķi tīra. Nuņemuši visu akmeņu, stipīgi ar malām akmeņu. Kaut kas notiek. Gatavojās uz būdiņus te. Laukumas vēl ko vakarā tīrī. Tā snīgs var teikt nukus. Ja man ir slapdroņi, tas lejā ir. Bet nu, kaut kas notiek. 31. janvārs. Pūkstens 10. Tu esi kaut kas sazībēts. Nu, mūras celiķi visu ir. Par 41 redzes, 87, kaut kāds krāsas, nu tas šķīrši. Es domāju, ka numuri paliks pēc tam uz visiem laikiem. Tad sabūvēts teltis ir. Un lietas, tomēr, bišķi smidzina. Pa lietas līst. Līst. Tā kā sekos līdzi. Šis ir kaut kāds.